kā cilvēki, tas garām iet. Varbūt kāds no mums grib pateikt, lūdzu, paliec, neaizej, bet vārdi nenāk, kur tos meklē, ne lūpās manās, ne tavējās. Varbūt kāds no mums grib pateikt, lūdzu, paliec, neaizej, bet vārdi nenāk, kur tos meklē, ne lūpās manās, ne tavējās. Neskatīsies un mulsumā vairs netvīgs vaigs nemies acīm mirdzēt lika te tas bija nu jau gais varbūt kāds no mums grib pateikt lūdzu paliec neaizej bet vārdi nenāk kur tos meklē ne lūpās manās ne tavējās Ne lūpās manās, ne tavējās.